Re, viss ēters ir te! Ik gada 27. janvārī Žaņa Lipkas memoriālā pulcējas tie, kuriem ir svarīgi atcerēties holokausta upurus. Šie traģiskie notikumi šeit vienmēr tiek skatīti caur kādu kultūras prizmu. Šogad tas bija kino. Kā 80 gadu gaitā filmu veidotāji ir atspoguļojuši notikumus, laikmetu un likteņus. Masu priekšstats, sabiedrības priekšstats par holokaustu kā vēsturisku procesu, kā vēsturisku katastrofu, viņš lielā mērā ir veidojies pateicoties kino un pateicoties tieši spēles kino, jo šīs filmas ir iegūšas kaut kādu lielāko atpazīstamību, viņas ir tā kā plašākā sabiedrībā zināmas, un tādējādi šiem režisoriem, kas veido filmus, viņiem, protams, tā atbildības nasta ir ļoti, ļoti liela. Dāvis Simans uzsver, ka holokausta tēmu Rietumu pasaules kino visvairāk ir aktualizējusies pēdējo 30 gadu laikā. Te var minēt gan Dzīve ir skaista ar Roberto Benīni, gan Persiešu valodas stundas, 9. diena un citas lielformātas spēlfilmas. Patiesībā Dāvis Simans tika aicināts arī mums pašiem muzejniekiem un cilvēkiem, kas nāks un Lipkas memoriālā sautīgi iemeslu dēļ, lai zinātu, kas ir tās svarīgās arī holokausta filmas, ko mēs esam aizmirsuši, neesam pieķēruši klāt, kuras vienmēr skatās jaunās, bet ir ļoti kādas svarīgas lietas, kuras tu esi palaidis garām. Un holokausta dienā likās, tā ir jēdzīgs veids, kā pavadīt laiku. Pēc Dāvis Simaņa lekcijas pasākuma noslēgumā tika izrādīta kompānijas Raija Kultūra dokumentālā filma Primo Levijas slēpes. Tas stāsta par itāļu rakstnieka pieredzi Aušvicas koncentrācijas nometnē un ceļu uz mājām. Primo Levi ir viens no ietekmīgākajiem un pasaulē visvairāk tulkotajiem 20. Gadsimta itāļu autoriem. Viņš ir rakstījis par dažādām tēmām, bet, protams, visslavenākais viņš ir ar saviem diviem darbiem, kas ir veltīti tieši holokausta tēmai. Ar divām savām atmiņu grāmatām, no kurām viena ir veltīta tieši uzturēšanās laikām Aušvicā, kas sauc, ja tas maz ir cilvēks, sekvestoja nomu, un otrais ir atgriešanās stāsts Atelpa, Latrēgva. Primo Levi vārds Latvijas auditorijai nav svešs. Pirms pāris gadiem pie lasītājiem nonāca viņa grāmata Atelpa, Dacas Meiras tulkojumā. Jānis Lācis, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.